Nu, čau labrīt, džimbroji! Ir 27. decembris, ziemīši ir veiksmīgi un mierīgi nosvinēti, un bija doma, ka es šodien tā kā iešu bišķi pastrādāšu, bet, nu, principā, šitais te posmiņš jau bija uz jautājumu zīmes starp ziemīšiem un jauno gadu, ja ir trīs darbdienas, un man jau brīdināja, ka ļoti iespējams, ka šitajā posmā arī nekas nebūs, bet, nu, Nu, es nezinu, vēl no rīta sazinījos ar loģistu, bet, diemžēl, nekā neesot patreiz mēģinot tur sakontaktēties ar visiem mežstrādes meistariem, bet, nu, nekā nav. Nu, pirmkārt, tas, ka pilnīgi pretīgs laiks, jā, zeme ir pilnīgi pļurza mīksta, pavirsi sniedziņš sakrits, nu, ir tā, kā ir, nu, neko, nu, tad nav ko čakarēties, nu, jāiet patrenēties, un tad jāstāst kaut kādu mājasdarbu, vēl jāpadara šis un tas. Un skatīsies, nu mazums rīt parīt vēl kaut kas uzspīd, bet es ļoti, ļoti šaubos par to, tā kā visdrīzāk, ka atpakaļ uz darbu būs 2. janvārī, bet tad sākās normāli mīnusiņi un beidzot atsāksies arī normāls darbs, es ceru, jo jā, patreiz tas laiks galīgi nav labs kokvidēju darbam, bet davai, maucam, uztaisīsim vienu treniņu, iemoksim šito te C4 ripped, C4 pre-workouts, ja. Tas ir pēdējais, ko es paķēju no vitamīna. C4 bija forši tāds ziemas cepurīti, ko es gribēju nopirkt tāds C4 zīmīti virsū, bet tā cepura viņiem jau nav pieejama, man liekas, no tā laikopš es ar viņiem sadarbojos. Ja es, jo viņi vispār nekad nav bijusi pieejama tajā šajā te, no mājaslapā, bet no labi, drīz tāpēc tās ziema būs cauri, bet jā, ja kas, jūs zinat, links aprakstā vitamins.lv, visiem produktiem 10% atlaidi, iemauksim pre-workout un ieslēnām iesildīties. Iesildījos un sāksim ar skvatiem uztaisīt. Nu, principā šodien būs reāli tāds full body, visu ķermeni iztrenēsim un tādā, ja rīt parīt atkal jāstrādā nebūs, tad nu rīt iespējams, ka nē, rīt možu ar suni pa mežu kaut ko pamučīšu vai ko, tā tīra kardio un tad esam parīt atkal, teiksim, varbūt vairāk šī te augšdaļa ķermeņa patrenēšu. Bet šodien, jā, tīri tāds visi ķermeņi, pēc svētku treniņš, jo pēdējais treniņš, kad bija, es vairs neatceros. Nu, kā neatceros, nu, kaut kādā 23. varbūt, tagad 27. Jā, meitu aizsūti atpakaļ uz Angliju, kas zina, upsi Daisy, kas zina, man meita dzīvo Anglijā, bija bijušās sievas, un mācās tur, nu, pabeigts skolu un tā. Un bija atbraukusi uz svētkiem šeit, nu tā tīri vasarā atlido un ziemā atlido. Un bija atlidojis arī brāčiks puika, kuram ir 17 gadi, un mēs te kopā patrenējāmies. Tik to kā var redzēt mūsu
šito te mūsu pauzdēmu. Mēs tur viši iepauzējām ap divu pēc treniņu. Rītīgi baigais malās, baigais prieks, reāli. Ko es darīju savos 17 gados? Man liekas, ka pļēguroju kaut kur pa tusiņiem, līdz iekšā pa klubiem kaut kādiem. Tā kā jā, pilnīgi galīgi garām čau. Kur man bija, kāpēc man nebija tāds prāts un tāds skats uz dzīvi. Reāli čals voļuka spēlē un trenējās, itīgi nopietni un džimā trenējās un baigais malās. Bet nu jā, tā. Abi divi lido viens uz Vāciju, viens uz Angliju. Un sākās ikdiena atkal. Mazo puiku aizsūtīju uz bērndārs. Viss mazākais puika iet pusdienas laiku gulēt tagad. Un bafosbols iet trenēties. Davai, uzmauksim kādas skvatiņas. Ar citu. Es nezinu, es jums stāstīju vai ne, vai rādīju vai nerādīju, bet es iegādājos pāris ripiņas no klāt. Reāli Čomaks padev ziņu, ka Jelgavā viens džims likvidējās vecais, un tur reāli visi tirgu ārā visi ripas, un reāli kilogramu pa 1 eiro varēja dabūt. Jo pirms tam es tās 20-ietas pirku 2,50 pa kilogramu laikam. Vai te vienkārši pa kilogramu pa Eiriku tirgoja veicis ārā. Nu, protams, viņas nav jauns, ja? Viņas ir visādāks. Rekur ir šitāds te, melnas piecinietas, četras, man liekas. Tad man te ir šitāds piecinietas dzeltans. Un tad man ir vēl šitāds te diva pusīša. Nu, viņas galīgi nav jauns, viņas ir vecas apružāta svara. Bet, nu, pa Eiriku kilogramā bija grēks nepaņemt. Un tagad ir reāli vismaz... Nu, vismaz var spēlēties bišķas svariem, zin kā uzlikt, pielikt, atņemt, noņemt, jo pirms tam man bija tikai 20-ietas un 8-ietas, viss. Tagad man ir vēl kaut kādas, cik es paņem, kaut kādas 8-5-ietas kaut kādas un vēl 4-2 pusīšas, ka roši tagad es reāli spēlētu turp šorbu, zin kā gan skvātiem pielikt, gan bēķšam pielikt, atņemt un normāli arī ar šito īsu bāru var taisīt tagad visu bicīšu, trīcīšu. Ja pirms tam ar 20 bija bišķi pa daudz, 8 bija bišķi pa maz. Tāpēc jā, tagad baigi forši. Vien tagad nākošais
Nākošais pirkums man vajag šito te olimpisko štāmu. Bet nu to es gaidu, ka kāds Ziemassvētku krūķis man atnesīs. Uzdāvinās. Nu, Ziemassvētku ir cauri, tā kā jāatcer varbūt uz zīmeni, kāds man uzdāvinās. Labi, tas tā joks. Un sorry, ka gaisa man te nav apgaismojums baigais un baigā labā skāņa, jā, un citi čīksti. Kas tā par skāņu, vai te pielies normāli gaismi? Šie te ņaudātāji, bet no zināk. Šīdos viņģības tā vadās noskatās desmitā daļa no maniem skatītājiem. Un tie, kas viņus noskatās, tiem tiešām interesē treniņš vai interesē, ko es stāstu un tā tālāk. Jā, tā kā tiem galīgi netraucē ne tā gaisa, kāda viņiem ne, tas, ne tā skaņa, kāda viņi ir pagrabā. Jā. Tā kā jā. Un, nu ko, močiem tālāk, reāli visam ķermenim iziet cauri, neko vajag, te nekoncentrējus uz kaut ko vienu. Kas to bicīši, spūgulī? Bet ko es gribēju teikt? Jo, ja godīgi man šoreiz reāli bija sataisījies, es cerēju, ka man būs darbs, es gaidīju, tā kā jau gatavs bija, jau sataisīju pusdienas līdz, un salikt drēbes, viss gatavs, domāju, nu, to līdz manīšu, un močīšu dārnu, nekā. Viss izjūk, nu, tad vienkārši bija, lai nečikarētu laiku, domāju, nākšu trenēties. Bet tāpēc kaut kā nav tā noskaņas treniņas šodien, kaut kā, nu, neko, nu, kaut kā jau iet, zin kā, tu sāc, tad jau aiziet, bet, nu, nav tas, kas teiks, es reāli visu jau vakarā izdomā, tā rīta, es taisīšu pritīgu treniņu, rīta no rīta. Bet, nu, ir kā ir, bet jātrenējās ir, davai maus un tālāk. Es tikko beidzu par filmēt to iepriekšēju, ko es teicu, taisu sētiņu, un tad sapratu, nevis tāpēc, ka es nebiju šodien noskaņējies darbam, man nav tas trenēšanās spars, bet tāpēc, ka uz zīmīšiem viņš šitās līniņu iedzēja. Jā, tu kāds to varēju uzreiz nesaprast. Nu, vienkārši tagad runāju, jo tas izpīt no galvas, bet nu, pat iekomentēt, ierakstiet kādu komentāru, kā jums zīmīši pagāja, teiksim, tie, kas trenējās, vai ierāvāt bišķiņu, vai kā, vai ne, vai simboliski, vai diezgan normāli, vai, un kā jūs pēc tam atējat. Kā es pēc tamā treniņa, jo, nu, es, jūs jau zināt, ka es baigi nezēju šad un tad. Ups, sorry, baterija beidzās. Re, kā ir kārtīgs vlogēts un nemaz nav pielādējis savas baterijas GoPro, tā kā šitā arī galīgi pustūkšu, tā kā, nu, cik sanāks, tik sanāks tas treniņš. Bet jā, pa to iedzēšanu sakram, tik Ziemassvētki, zin kā, nu, karstvīniņš, jā, tīri forštāk, to uzsildīt un, jā, pamalkot karstvīniņu. Ne jau tur līdz kaut kādām baigam pāliem, vai kā. Tā tie ir simboliski. Nākošā dienā pāris saldīgas vēl izdzēri, ja? Un tā tie ir kompānijas pēc pļāpā, jo. Un viss, jā, nu, un uzreiz jūt. Nav vairāk tas trenēt, tas treniņas pāris, bet, nu, tāpēc ir jāizmoči, ir jāiepustās, jāiemals. Un viss, un tad atkal var močīt tālāk ar pilnas pāris. Tā, fiks, kamēr man vēl nav baterija beigusies, man reāli treniņi spiežu plecus un ienāc ideja galvā. Par cik man patreiz nav darba, pāris dienas, jā, līdz jaunam gadam. Varbūt, ka tev vajag kaut ko noreklamēt, kā tu domā. Es reāli tikko atcerējos, ka šitais te Latvijas Timber Trucks, es domāju, ka visi zina, kas tāds ir, no kuras pa lielam arī iedvesmojos. Iet uz mežu kokvedēju strādāt, dzīvojot un Anglijā, bet viņam tik to kā bielīgs vidīgs, par cik patreiz klusāk ir darbiem, tipu viņš gatavs aiziet nu kādu pareklamēt, nu, aizbraukt ciemos, uztaisīt kādu foršu vidīgu un nopelnīt kādu kāpēju, par cik ir tāda auditorija, nu viņam gan tik to kā vairāk, ja, man teiksim, atkal ir YouTube, jā, nu reikļi gandrīz 22 štuks subscriber. Tajā pašā TikTokā ir gandrīz 7 jau, un reāli visi iet uz augšu, tā kā
Es domāju, ideālā variantā, ja tas būtu saistīts ar treniņiem, varbūt džimu kaut kā noreklamēšu vai kaut ko tālīdzīgu, bet nu palielām jau pa jebkuru tēmu. Ja kādam vai kādu reklāmiņu pusi ziņu, sarunāsim tur pa degvielas cenu, kaut kādu nelielu samaksiņu. Es zinu, ka influenceri plēš drūmāko pīķi pa tādām video reklāmām, bet nu, es domāju, ka ar mani mierīgi varētu cilvēcīgo sarunā kaut ko mēs varētu izšķukot, tā kā, ja zini kādu, vai te, arī tev vai kādu reklāmiņu, visu sarunāsim, aizbraukšu, pafilmēsim, uztaisīsim foršu vidiku, būs foršu reklāmiņu. Labi, tas tā, mazā reklāma, davai, trenēmies tālāk. Lielajiem YouTuberiem arī otra baterija beidzās. Tā kā, nu vairāk jau neko tāds es treniņš un sanāca, un kas noskatījās malacis, kas nenoskatījās pats vainīgs. Davai, tiekamies nākošais vidikos. Čau!